Raidījums 4. studija saņēma ļoti satraucošas ziņas no Ķengaraga. Kritiska situācija ar visu veidu šķiroto atkritumu izvešanu Ķengaragā. Problēma sāsinās jau no decembra sākuma. Atbraucam uz norādīto adresi. Nu, viss šķiet daudzums pieklājīgi. Izrādās atkritumu konteineri iztukšoti vakarā pirms raidījuma 4. studija ierašanās. Tomēr iedzīvotāji veiktās fotofiksācijas, kādi izskatījušie šķiroto atkritumu konteineri pat Ziemassvētku laikā, ir palikušas. Tiesa ne pie visām mājām Ķengaragā gar Daugavmalu atkritumu laukumi arī šajā brīdī ir nevainojumā kārtībā. Nu, plastmasa, papīrs viss kārtībā, bet nu ar šīm dzīru paliekām iedzīvotājiem, diemžēl, vēl joprojām ir jāsadzīvo. Neizved, divas nedēļas noteikti. Nu, jā, papīra un plastmasas iepakojumu konteinerā vieta ir, tad stikla iepakojums un bioatkritumu konteineri nav izvesti jau kādu laiku. Jā, kā mūsu mājas pārstāve bija rakstījusi sūdzības par izvešanu, jo bija vairākas dienas, kad nebija izvesti laicīgi visi. Pēdējo divu mēnešu laikā šī problēma ir sāsinājusies. Tā problēma ir tieši ar šķirotiem atkritumiem, jo Cleaner saka, ka dažādu tehnisku iemeslu dēļ šis grafiks netiek ievērots. Un RNP, kas ir apsaimniekotais, nevarot neko ar to darīt. Pēdējo divu mēnešu laiku tur šo iedzīvotāju seko līdzi tam izvešanas grafikam un tiek novērots, ka vairāk kā 20-30 gadījumi ar aizkavēšanos vai pat neizvešanu bija. Tā kā nama pārvaldnieks nav varējis sīkāk paskaidrot, kādi tehniskie iemesli traucē atkritumu apsaimniekotājiem izvest tieši šķirotos atkritumus, iedzīvotāji vērsušies ar sūdzību Rīgas domes mājokļu un vides departamentā. Departaments sarunājas atkritumu apsaimniekotāju. Atkritumu apsaimniekotājs ir uzrakstījis paskaidrojumu, kur ļoti atvainojas iedzīvotājiem saistībā to, ka viņiem daudz darbinieku slimojuši un tehnika lūzusi, tāpēc tur vairākas reizes nav izvests laikā un pārcelt izvešanu. Savukārt uzņēmumā Clean Air nobīdi no grafika skaidro ar skarbo ziemu, sniega pilnajiem pagalmiem un pašu iedzīvotāju bezatbildību. Vismaz, cik mēs skatījāmies pēc konkrētajām adresēm, lielākoties ir bijuši gadījumi, ka mēs nevaram piebraukt. Attiecīgi piebraucam pretī stāv automašīnas un mēs šos konteinerus fiziski nespējam iztukšot. Tā arī šobrīd ir pati lielākā problēma. Jā, ir bijuši gadījumi, kad lielā sniega dēļ un sarežģīto braukšanas apstākļu dēļ maršruti ir fiziski garāk un ka mēs nespējam izbraukt šos te maršrutus tā viena iemesla dēļ, ka šo atkritumu izvešana ir krietni sarežģītāka nekā apstākļos, kas ir tajos laikapstākļos, kas sniega nav. Bet kā tad sadzīves atkritumus izved, tur mašīnas netraucē, bet šķirotos neizved, tur traucē? Mēs katru reizi, kad mēs braucam, mēs veicam arī fotofiksācijas, kas ir pieejamas nam apsaimniekotājiem ar argumentu, kāpēc mēs nevarējām piekļūt. Apkaimes biedrības cits Ķengaraks pārstāvis piekrīt, ka reizēm automašīnas var traucēt. Tomēr pārsvarā iedzīvotāji cits citu uzmanot, lai automašīnas neaizšķērso atkritumu izvedējiem jau tā šaurās iekšpagalmu piebrauktuves. Tās mājas iedzīvotāji, kas ir griezušies pēc palīdzības, tur tā piekļuva ir nodrošināta. Un nav nekādu problēmu ar nešķirotiem atkritumiem, jo tas notiek pēc grafikā. Viss ir kārtībā ar to problēmu, ar tieši ar tiem šķirotiem atkritumiem, kas vienkārši nemotivē cilvēkus šķirot tos atkritumus. Jo ja met tajā kopējā kaste, tad visu izved pēc grafikā. Šeit bioatkritumi nav izvesti, tas pats atkartojas visos pagalmos. Es pastaigājos un redzu vienu un to pašu problēmu. Bioatkritumu konteinerus izvest pēc grafika arī traucējot augstais laiks. Jau pirms ziemas iestāšanās uzņēmums Clean Air aicinājis iedzīvotājus bioloģiskos atkritumus šķirot papīra maisos vai bioloģiski kompostējamos maisos, tad konteineru saturs nesasalst. Pie lielākiem mīnusiem bioloģija iesalst un viņu nevar dabūt ārā no konteineriem. Līdz ar to mēs gaidām to laiku arī pagājušajā nedēļā, kā bija plusi, kā šie te konteineri dabūja šo te plusu grādus. Mēs maksimāli ātri apkalpojam visus šos te konteinerus, lai nebūtu uzkrājumu, lai tiešām tie konteineri tiktu apsaimniekoti. Atgādinām, ka jau no 1. janvāra pašvaldībām ir jānodrošina iespēja novietot bioloģisko atkritumu konteinerus pie tām daudzdzīvokļu mājām, kuru iedzīvotāji vēlas šķirot bioloģiskos atkritumus. Savu
Savukārt no 1. marta brūnajiem konteineriem būs obligāti jābūt pie visām daudzdzīvokļu mājām, kurās ir vairāk nekā 10 dzīvokļu. Jana Vītoliņa, Mārtiņš Avots, 4. studija.